Zemgales Sirdī Jelgavā topošo profesionāļu apmācību īsteno profesionālās izglītības kompetences centrs Jelgavas tehnikums, kas šodien jauniešiem sniedz iespēju apgūt plašu un daudzveidīgu profesiju klāstu. Meistarības konkursā Skills Latvija jaunieši demonstrēja savas prasmes uzrādot savu labāko sniegumu. Jelgavas tehnikums šajā gadā startē 8 nominācijās. Viesu uzņemšana ir mēbeļu galdnieku, apdaras darba tehniķi, inženieru komunikācija, programmētāji, mēbeļu galdnieki profesija un sausās būves. Jauniešu pārliecinātība, kad viņi tiešām ir pārzina katrs savu jomu, un startē šajā konkursā, dod tādu lielāku pārliecību par sevīm, mudina, ka tiešām var sevi pierādīt šādos konkursos. Es katalojos skolā, es biju uztaisījis 2 šādas konstrukcijas, visas arī noflīzēju, un jā, bija viss arī. Es jūtos ļoti uztraukusies, tāpēc, ka es nekad neesmu piedalījusies tik plašā konkursā. Man Jelgavas tehnikums īstenībā ļoti ir sagatavojis. Man skolotāja Santa Miķelsone Braže. Viņa bija tā, kas mani gatavoja konkursam tieši ar praktiskajiem uzdevumiem. Viņa man iemācīja, kā vislabāk varētu padarīt to. Katru gadu Jelgavas tehnikuma audzēkņi profesionāļu meistarības konkursā Skills Latvija gūst godalgotas vietas, un arī šīs gads nav izņēmums. Jelgavas tehnikums aicina ikvienu 26. aprīlī apmeklēt informācijas dienu, lai uzzinātu visu par izglītības iespējām tehnikumā. Es ieteiktu visiem jauniešiem iet uz Jelgavas tehnikumu, jo ļoti labi sagatavo šādiem konkursiem, un skolotājs ir ļoti atsaucīgs.